Yes. Kā tu jūti? Es jūtu. Jautri filmēt, redzēju nākot. Pak, tu taču neesaku rījies, ne? Nē, es tāpat tās atpūšos. Savains laiks, niekas uznāk. Tie normāli, ne? Tas skan kaut kā pie mūzikas. Es nezinu, jāizslēdz ārā. Ņemot, kas ir kaut kāds. Nu, pats mintas. Tikai neslēdz. Varbūt tās kādas uznāk. Kādi jūs turpmākie plāni pēc iziešanas, kad jums viss izies? Tur liek kaut kas rāpa pa kāju. Un kas te blūsas ir tiem straks? Jā, nemaz. Tik labi. Kāds bija jautājums? Tik labi, kam mēs? Pietiek, kad es tev interviju, ne? Kas? Nē, es visu laiku kāds iztraucē. Visu laiku kāds iztraucē. Pirms tev šādus darbu interviju būtu jāatnes. Jā, lūdzu. Tev turpmākie plāni? Turpmākie plāni. Saprot galvot tagad? Nē, es saprotu, nu es negribu šādas sajūtas vairāk. Tādas sajūtas nav labas tagad. Skan snūdoks, tas ir labi. Bļaļ, nahuč, tic, tā zāle. Tā tas nekad nāc bijis, un negribu vairāk. Nu, jau tik traki. Bija tā bombīsi? Nē. Tikai vairs bija ne bombīsi? Nē, bija vairāk bombīsi. Nē, imant pīpējies. Reklāskars ir bombīts, vai esi viņš sametis? Vovo. Sāsāk vienkārši brutāli bombīts, un vairs nebūs tāds huiņas. Jā. Būs īsts G. Vēlreiz to pašu bombīts. Tas bija nedīgais? AK 47 kā ne. Tas bija AK 47? Re, badīs atnāc. Čau, badī. Čau. Tik forši. Man likās, ka vairs... Ir tie suns ir sajūt. Šis apēdīs man kameru. Cui! Jau, badī. Jums šeit. Pārēc, visu laiku roku liekas. Jau, badī. Tev uz kādiem 4 stundām šeit atbūt. Bļa, nē. 4 stundas čalīt. Bļa. Tev jāiekārtojas gultā kārtīgi. Jūs tik daudz, viņi izpirī vairāk nekā mēs iedomājies. Da, labi. Bija 4, mēs bijām 5. Viņi vairāk ir. Un gan jau šīs jau kurīt nemāk kārtīgi. Jē? Kārtīgi vilka? Jā, arī visām dirsā tik. Nē, ļoti nebija dirsā. O, kikapiem nav nekas traks, viņš viss normāli bija. Džija. Jā, jautri mārtiņ. Ej, un basītas spēlēs? Jā, es tev gleju kājās. Es tā lēni runā. Tu gozējies salītai, ja? Es nevaru. Normāli īstenībā. Ar labu nakti. Rūpīgi. Ar labu nakti. Čista, bļaļ, es negribu mājas.